Nu, es esmu klāt, lai jā. Davai, nāc tev. Tātad, oh, bļāviens, es aizmirsu mājās mikrofonu paņemt. Ok. Oh, nē, paga. Ok, cerēsim, kad viņš skaņu šobrīd ieraksta. Esmu ieradusies pakaļ Bruno. Es bišķiņ, nu labi, ne bišķiņ, bet tā kapitāli nofēloju, jo es aizbraucu sākumā uz Bruno veco dzīvokli, kas ir otrā imantas tilta galā. Un jā, paldies Dievam, man ir veiz, un es veiksmīgi tiku līdz viņa dzīvoklī. Oh, girl, kur ir? Mēs kā mēs varētu tā GoPro filmēt. A, kur es policiju uz GoPro? Viņš saplīs. Oi. Jā, es viņu jāiziet salabot. Ok, davai, braucam uz. Neskatīgs, mēs parādās. Nu, ko esam pilnā sastāvā, jā? Un, tūlīt dosimies uz Liepāju, jā? Tā, kāpēc man šitas ieslēdzies? Kas tā? Es varu nofičēt. Nofičēt. O, bēmbīti, to es gribu. Šito pasties. Jā, pask to zilu, o jā. Ķēms, nu? Šodien ir brauksts 20. Mēs ir esam piestājuši kaut kur Kaisošiem. Tas ir saldus rajonis. Jei, mēs ēdam. Kristian, ko tu ēd? Lazaņa. Pirmoreiz. Num. Bruno bulciņas. Ai tā. Tagad mēs drīz būsim Liepājā? Jā. Ooooo. Ok. Bišķi pa bālu. Dabai vēlreiz Liepājā. Viņš paņēmās. Esam ieradušies Līpājā. Esam tagad Ziemeļu molā, ja? Ziemeļu mols? Ziemeļu mols, jā. Un tūlīt iesim sapačā tik smagas bildes. Jei! Ejam! Mums ir vētriņā! Vētriņā! Ko, nav neviens vilnis? Reku vilnis! Tātad esam beidzot Ziemeļu mola, kā viņš sauc Ziemeļu mola? Es visu laiku aizmirstu. Ziemeļu mola galā tas bija vienkārši tik nereāli grūts ceļš tiem nobrukšiem akmeņiem. Grīsti, kam lietas laikā mati kā roltoni pārvēršas. Skaisti klausies, skaisti. Man patīk. Mēs tādi bišķiņi visi izmirkuši. Es man viss ir vienkārši pielipis klāt pie ādas. Labi, tagad brauksim gaņā uz Dalī ēst kaut ko sasildīties, kā tēņu cilti iedzer, nezinu, tu jau redzēs. Bruno ir traks cilvēks. Viņš aizgāja peldēties. Labi, paskaties, kur ir Jusks Liepājā. Man vajag dvieļus. Tātad Delī. Liepājā. Jei, tā mēs šoferīši braucam augstumā. Tātad šobrīd, nu labi, mēs jau paēdām, mēs tikko bijām atbraukuši uz Liepājas Delī snack. Izslēto. Es paņēmu kaut kādus čili siera frī kartepaļus un es nespēju izturēt godvēlēs. Man tagad viss tā deg. Nereāli. Kristi, ko tu paņēmi? Siera frī ar šaukādu. Kā bija? Mamā. Kā bija? Labāk nekā Rīgā. Aha. Kāpēc? Bet jā. Tagad mēs brauksim uz Ziemeļu portiem. Davai, jādzer, nevajag. Jā, Bruno, tur iedzers tam Pepsi kolu, jā. Tu savu fiziņu vārdu. Jā, Kristiņš, tu sapirdzēs fiziņus. Visu laiku savu alkoholiņu dzer. Vieglā reibumā visu ied. Liepāji turās. Bet jā, ok, labi, mēs dodamies ceļā uz Ziemeļu fortiem. Jā. Ko tu visu laiku piedāvā? Kristiņam ir viss fiziņi. Kaut kādas kakavijas, ūdeņi, viss viņai ir. Kaut kādi jogurti. Ok, Kristi, cik tev tur reāli. Pēc viņai reāli tur kaut kāds barčiks nav uz zemes, es nesaprotu, es neredzu.
sēžā virsū šitā. Kur te ir izeja? Ok. Esam... Esam Ziemeļu fortē. Bruno at... Nu jā, fortēs, ok. Fortos! Bruno atrada kaut kādu skrubi. Homemade Lietuvas pēdu skrubināšanu. Tā. Jūs kas pa vēju. Es iztos pēc kaut kāda dentista, ne? Tas tās zobārta krāsas. Adien, Bruno. Šodien rausim zobiņas ārā. Bet jā, nereālā vētra, nereālais vējš, nereālais lietus. Nereāls ir viss. Esam kaut kādā alā, slēpjamies no lietutiņa. Tas saucās atbraucām uz Ziemeļu fortiem. Jei! Kas tas skan? Kas tas skan? Jei, soks! Jep. Pareizs veids, kā to darīt. Pēc jāiesās taču to plūsmiņu. Jo jau uzgriežu itī grīdā. Lai nu reģistrāciju, mājas lapas izveidošu. Neku bija tieši. Capital FM. Ziemeļu fortos bijām, tagad dodamies uz dienvidu fortiem. Kristiānai augsti, iedusies sedziņā, dzer karstu kafiju un čilo. Bruno. Ko, Bruno? Bruno nav fokusā, tagad ir fokusā. Peldu šortos. Tev ir fokus labās, no tu man ietos. Bruno tā kā līva akvaparka. Pēdējā reize, kad es redzēju Bruno un Kristiānu. Nopietni, tur kaut kādi narkomāni. Evu čaļējiem prom, man kamera ir.